Vai jūs man varat aprakstīt vidējo Latvijas iedzīvotāju? Nu, kāds viņš tas vulgāris? Nu, vulgāris nodokļu maksātājs Latvijā. Parastais. Nu, viņš dzīvo savu dzīvi, tāpat kā viņš dzīvoja padomju laikos, kā viņš dzīvoja Vācu okupāciju laikā, kā viņš dzīvoja pie Staļina okupāciju pirmā. Nu, saprot, tas cilvēks dzīvoja. Es atbraucu 69. Gadā pirmo reizi atpakaļ uz Latviju, akadēmijas uzlūku ar ielūgumu. Un vēl bija dzīve man vecāmāte no Kurzemes, un viņu kaimiņš Krievs viņu atveda. Nu, es pieņemu, ka viņš ziņoja čekai visu, ko mēs runājam, viņš visu laiku sēdēja klāt. Bet nu, viņš viņu atveda uz Rīgu, jo viņa bija jau pietiekami veca un slima toreiz, un viņa bija pazaudējis acu gaismu, un viņa man pienāca klāt un aptaustīja manu seju un teica, vai bērniņ, kā es tevi gaidīju un kā es tavu mammu gaidīju atpakaļ. Mm-hmm. Kāpēc jūs tā aizbraucāt un neatbraucāt atpakaļ? Un es nezināju, ko teikt, jo es saprotu, ka viesnīca istabā mūs noklausās, ka tas kaimiņš pa mums ziņos, un es teicu, nu, bet vecumam, bet nu, karš bija. Un vecā māte saka, nu, bet bērns, bet karš taču beidzies. Nu, es saku, nu, bet tam bija 69. Citāda iekārta, es saku viņai tā uzmanīgi, jo es negribu neko tā teikt, kas varētu visiem radiem kaitēt. Viņa saka, vai bērns, ko tik visu es savā mūžā neesmu piedzīvojis un kādas tik iekārtas neesmu, esam kādām dzīvojis. Un man tas ļoti satriec, jo, protams, mana mamma bija ļoti tāds principiāls cilvēks un viņa uzskatīja, ka to, ko viņa piedzīvoja pirmajā padomu okupācijas gadā, viņa tādā sistēmā, kas visu noliedz, kas viņai augot bija stāstīts kā vērtīgs un labs, kas visu apgriež otrā kājām gaisā, ka tādā viņa nevar dzīvot. Bet nu skaidrs, ka vecā mamma teica, bet mēs taču esam izdzīvojuši zem visādiem. Bet tagad... Abiem diviem savu taisnību. Man atraks viens jauns cilvēks, man tikko stājoties amatā, atpakaļ, no Spānijas. Ziniet, ko prezidents kundze, es aizbraucu tāpēc, ka es nevarēju Latvijā pietiekami nopelnīt, es Spānijā es pelnu vairāk. Jūs man pasakiet, tad, kad Latvijā būs tikpat bagāti un viss būs sakārtots, tā kā citur, tad es būšu gatavs braukt atpakaļ. Man ir identisks vēstules. Tas ir ļoti sirsnīgi no tevis, vai ne, ka tu esi gatavs braukt atpakaļ, mēs, protams, tevi gaidīsim ļoti labprāt, tas jau nu skaidrs, bet saprot, kas tad to valsti sakārtos un kas palīdzēs viņai izaugt? Rekure? Kas viņai palīdzēs izaugt līdz tam līmenim, ka tev gribēsies braukt mājās, un ko tad tu uz citu pleciem tā tad iešūksi uz viņu frakas ļipām iekšā, ja tie tad strādās, svīdīs, pūlēsies, būvēs to valsts, tāpat kā mans tēvs un vectēvs un tavs vectēvs un tie visi paudz, viņi bija gatavi iet cīņā un krist, viņi bija gatavi pazaudēt visu, lai iegūtu tā kā mans vectēvs jaunsaimniecību, kurā pašam ar rokām celmus laustu sešu tēvus audzināt un bruku dabūt un tā tālāk, un tagad to visu atmet un saka, nē, es gaidīšu, kamēr citi, lai tie mori, lai to sakārto, un tad es braukšu, kā kungs te atbraukšu un iekārtošos. Nu, protams, man to varētu pārmest kā emigranta bērnam, kad es arī biju, es te nebiju padomi laikos šeit, bet ziniet, ko es darīju pa to laiku? Es mācījos demokrātiju, tā arī nemaz nav Latvijai tīri nederīga lieta. Man šķiet, ka viņi Latvijai tīri labi noderēja. Ja godīgi cilvēki teiks, mēs gribam un pieprasam dzīvot, pēc taisnīgiem likumiem, pēc taisnīgas iekārtas, tad vispirms pašam ir jāsako likumiem, piedodiet, jā. Piemēram, jāmaksā savi nodokļi, tas ir numur viens. Nedosim piecīti, jebko nu šodien dod par ātrumu pārkāpšanu, jebkam policistam nesmērēsim ķepu ārstam, māsiņam vai kādam citam cerībā, ka viņš savu profesionālo darbu darīs citādi, nekā viņam pēc savas Hipokrāta zvērasta vajadzētu darīt, un tā tālāk. Un tā. Bet ja tautai, nu, vismaz lielai daļai no viņiem liekas, ka nu, tomēr ir blēži valdībā. Kad blēži ir valdībā. Artus, vai viņi nav visur? Tā ir tā nelaime. Bet tad mēs esam puvuši. Tad mums ir jāgriež ārā tad, no tas puvuklis. Es domāju, katram savā vidē ir jācenšas, un tas nemaz nav tik viegli. Kas valsti padara nu, par normālu demokrātisku, tiesisku un tā tālāk valsti? Un būtībā tie ir viņas pilsoņi. Kā nu, teritorija, valoda un tradīcijas? Nu? Un, protams,
Devies viņiem atgādināja, ka 19. viņi mums pasīja, kā latviešiem gadījās pa to nacionālismu. Ne tagad tiek pārmest, kā austrumi eiropieši esot pa daudz nacionālistiski, negribot uzņemt bēgļus, un viņi vācieši, lūk, savus grēkus atceroties, viņi uzņems visu pasauli. Vācieši, manuprāt, vienkārši jūtās vainīgi pret ebrejiem, kad izšāva viņus. Tieši tāpēc tā, mēs arī... nejūtoties vainīgi jā. Diezgan. Ja? Es teicu, piedodiet, mums 19. Gadsimtī tie paši baltvāci, kas dzīvoja Latvijā, rakstīja, un tajās Baltoiča bēneša šrifti, kā tur tās dažādos žurnālus viņam sauc, kad lūk, latvieši esot tāda tauta, kam nav kultūras un nekad nav bijusi un nekad nebūs. Viņiem es nav, nav eposu, nav bijusi un nekad nebūs. Un es saku, zinu, kas notiek, mums Andrejs Pumpurs piesēdās uzrakstīja eposu un knakšu, mēs uztaisījām valsts arī. Tā kā, tik vienkārši. Nu, ko? Nu, vajag, tu nevar pieņemt, ko tev saka, jeb ko tu pats domā, ne, nekas nav. Šitā ir tauta, viņai nav vēstures, viņai nav savu karaļu, viņai nav bijis savu bruņinieku, kas viņai nav bijuši krustakaros, pret viņiem ir krustakarš vests, viņiem nav savu nacionālā pašapziņu, un viņi to nacionālo pašapziņu uzbūvēja, Artus, uzbūvēja, kas ķieģelīti pa ķieģelītim, gabalu pa gabalam, Aspāzija, Rainis, Auseklis un visi tie, un tāpat tie, kas latviešu biedrībā ņēmās, pret Baltvācu pretestību. Mums ir cita jūs... apstākļa un cita pretestība. Kaut vai mūsu paša tauta tieši negodība. Arī pret to ir jācīna. Vārds piramīdas, tas taču ir sen atstrādāts numurs. Vai tas ir Putinam, kā valsts valdītājiem, jeb oligarhiem, kas to dara naudu. Viens ar valsts varu un instrumentiem, un cits tikai ar naudu. Vien, jeb kā savulaik bija ar naudu un varu, ja? Jo tas jau arī notiek. Nu ko, tā ir piramīda. Tas piramīdas augšā ir tas galvenais atbildīgais un galvenais maizes devējs. Teiksim, piramīdai tik pa trepītei uz leju ir balsti, pilāri, karjatīdes, kas tur to augšā ar savu līdzdalību un savu atbalstu. Par šo viņi tiek dāsni atalgot. Savukārt viņi balstās uz cilvēkiem nākošā trepītei, kuriem, no kuriem viņi prasa paklausību un visu darīt, ko vajag. Saima. Un sagaida no viņiem šos pakalpojumus, bet, protams, pa dāsnu atkļūt. Saima. Bet ne tikai saima, mīļais. Ne tikai saima. Visādas iestādes, visādas lēmēja instances. Nē, protams, tur aiziet tālāk aiziet. Jā. Jūs jau esiet izcili un privileģēti jūs, dārgie deputāti, un ar visu cieņu. Jo viņi tiešām ir dārgi, viņi pieliks apie algas. Bet ne jau viņi vienīgie valda valsts. Nē, protams, ir arī izpildu vara, kas arī ir... Pārvaldības. Man tā polāra zvaigznes neparādās. Es viņu... Tad uz tā viena lieta ir tā, ka konstatēt, ka lietas kaut kādīgi neiet. Un rādīt ar pirkstu uz kādu zinām vainīgo. Bet man ir bijis tā, kad es biju prezidenta, man nāca rindām ļaudis ar slepenām ziņām stāstīt šo un to un citu, un faktiski noklečot pa kādu. Viņa nepatiesība tagad runāja vairāk? Nē, un dažreiz man jau nebija iemesla zināt starpību, un es viņam teicu, tad lūdzu atnesiet man pierādījumus. Nu, ir daudzās klāču bābas saucījums. Jo, kas pa mani nav viss stāstīts un fantazēts, tad tur jau saproti, mats stāvs ceļās uz galvas. Un es zinu ļoti labi, ka runāt var daudz ko, bet saproti, runāt var arī labs izrunāt no meža, bet vai tas vienmēr ir paties? Un tad prezidents ar viens pats nevar izdarīt. Viņš var nestarbūt to karogu pa priekšu, bet vajag citiem, kas viņam seko. Tad jūs sakat, ka jāsaka... Un vēlētājiem arī ir jāsavelk zeķītes uz augšu, un viņi nevar tikai sēdēt un gaidīt, ka tu priekš viņiem tur viss norādīs ar pirkstu un izrās un sapērs, un viņi vienīgi sēdēs. Un kā kīno skatīsies. Dzer sālu krodziņā, jā, un atpūtīsies. Mīļie skatītāji, jūs arī esiet tikpat vajadzīgi, kā jebkurš cits aktīvists. Lūdzu, valsti būvē cilvēki, katrs viens no viņiem. Ne tikai premjers un amatpersonas un saima un bagātnieki. Arī bagātnieki nebūvē vieni paši. Viņi tikai ar citu palīdzību to spēja, tāpēc, ka citi viņiem pakļaujās un paļaujās. Tātad laipni lūdzu, katrs savu atbildību un savu nastu nest ar pilnu atbildību. Tad mums tā valsts, ticiet man, būs tā kā savulaik Rūjens mācītājs teica, būs pilnīgais paradīzes dārs. Cīnies, bet cīnies godīgi, ja? Es šodien vajadzēju parakstīt korupcijas to deklarāciju, ka tu paraksti, ka tu neņems kukuļus, un man bija jūs jāsatiek. Tev skatās jaunieši un rādu viņiem piemēru, alkoholu ar mēru. Runājot par alkoholu, man ir vēl viena lieta, tas ir labi, ka jūs atgādinājat. Tu rādi piemēru, neaizmirsti. Tas ir, ka jūs mikrofonu. Vēlreiz liels paldies, es jums tā, šitais ir tā. Varbūt kaut ko mēs gribat pateikt, kaut ko cilvēki Īrijā, ārzemēs skatās, Anglijā skatās, viss kaut kur, Kanādā, Amerikā skatās.
Mīļie skatītāji, es gribu jums atgādināt, jūs esat daļa no Latvijas. Jūs esat arī Latvija, vienalga, jūs esat Austrālijā, Īrijā, vienalga, kur. Latvija jūs gaida, mīl un vienmēr pa jums domās, vienalga, kur jūs atrastos. Es to zinu, ka var, Latviju var mīlēt vienalga, no kuras debesu puses. Un ticiet man, Latvija kā valsts, jūsu sirds viņiem ir vajadzīga, jūsu dzīve un jūsu darbs arī viņiem ir vajadzīga. Bet lai jums labi klājās, vienalga, kur jūs atrastos. Esiet pacietīgi un drīz viss būs kārtībā. Viss, tiekamies jau drīz, paldies. Man ir viena ideja.